Paldies jums! Ar nākamo konversāciju mēs mēģināsim jūs vest uz Centrālā Āziju. Es zinu, ka vismaz viens šajā telpā ir arī bijis Tadžikistānas skaistījos kalnos un ceļojis, un es viņus apceļēju autostopiem. Centrālā Āzijas skaistums joprojām iedvesmo radīt jaunas ciesmas. Thank you.
Paldies. Jums. Nākamā kompozīcija būs savukārt par skaistajām melno smilšu pludmalēm Jaunzēlandē.
Nākamās kompozīcijas sarakstīja Portugālē pirms apmēram gada, jo pirms apmēram gada mums bija koncerttūra. Pagājušajā gadā vispārbā uzstādīja personīgo rekordu, 250 pasākumus nospēlēja. Šogad atkal ir antrekords. Es nezinu, cik ir atcelt pasākumu, bet nu, varat iedomāties. Jebkurā gadījumā nākamā kompozīcija ir par šiem te ceļojumiem. Srēvinos rīts Nākamais solis uzarojamos tīts Čumoķošās sīlēs staciņas augs Tu esi mans pasažieris un draugs Tavā vaigā Kopā trauksmies kalnus Mēs augšā Katra diena smaids Tavā vaigā Thank you.
Mums ir bijuši koncerti, kuros, tiksim tā, nu, mēs spēlējam kaut kādas 3 stundas vai kaut kā tā, un tad man sieva teica, ka, nu, Reiņš, šoreiz tiešām spēlēt kā jaunāko tā, lai tur cilvēkiem nepaliek grūti sēdēt maskās. Pēdējā kompozīcija no mums šovakar, paldies jums liels, ka klausties. Un kompozīcija sarakstīja līdz, ko es atgriezos mājās, jo mums bija paredzēta pavasara koncertūra kopā ar sievu un meitu, un tad mēs devāmies koncertu braucienām. Nu, patiesībā es devos sākumā viens, jo plāns bija, ka viņas man pievienojas vēlāk. Un ziniet, un es knap pagodu atgriezies mājās, pirms tikām robežas slēgts. Es čersoju Lietuvas robežu. Vienu minūti pirms tā tika slēgt. Varat iedomāties, cik stresains brauciens bija pāri visai Polijai. Jā.
Ziniet, ja mūsu savas atkārtot, mēs varam arī tik drīz neaiziet. Paldies jums liels, ka atnācās šovakar. Bija tiešām liels un prieks un gods spēlēt tik foršai auditorijai un ceru katru no jums satikt jau drīz atkal. Lielas lielas jums paldies! Ernu Daugavieti! Ivars Stubis! Mans vārds ir Reinis Jaunais! Lai jums riktīgi foršs atlikusi izdevusies 2020. Gadu! Tiekamies drīz atkal!